vēlos sirsnīgi pateikties visiem paneļa diskusijas dalībniekiem, jo šodien mēs, manuprāt, ieguvām ļoti daudz vērtīgas informācijas, datus, faktus, statistiku, arī mazliet viņu paskatīties, nu, kāda tad ir situācija un kas tad, kur tad mēs atrodamies. Dzirdējam arī problēmu jautājumus, dzirdējam arī risinājumus un ļaujiet pateikt paldies ne tikai paneļa diskusijas dalībniekiem, bet arī moderatoram Gunāram Valdmanim, esot kopā ar mums visu dienu, tāpat arī ekonomikas ministrijai un TEN sekcijas darbiniekiem, jo bez viņiem šis pasākums nebūtu noticis. Tā kā lai lielākā daļa prezentācija bija angļu valodā, tad ļaujiet man noslēgumu vārdus teikt angļu valodā. Affordable housing as a... Mājokļu pieejamība, kā jau es minēju, ir ārkārtīgi aktuāla un svarīga šī brīža tēma. Tā ir tēma, kas ir jārisina ne tikai Latvijai, bet citām Eiropas Savienības dalību valstīm. Mēs šodien dzirdējām daudz piemērus par ieteicamajām metodēm un projektiem, kas realizējam šajā jomā, pasākumiem un politika, kas ir nepieciešama vietējā nacionālā Eiropas līmenī, lai nodrošinātu to, ka mājokļi pieejami visiem. Eiropas Savienība finansēs apmēram 30 miljonu ēku rekonstrukciju caur dažādām finanšu programmām un instrumentiem, tai skaitā arī lauku teritorijās, ko paredzēts veikt caur Renovation Wave, jeb renovāciju viļņu programmu. Taču ar to vien nepietiek. Piemēram, ekonomikas ministra Indriksons kundze jau šorīt minēja, ka maz ir darīts pēdējos 30 gados, lai risinātu dzīvojamā fonda jautājumus. Neskatoties to, mēs dzirdējām diezgan labus piemērus no atsevišķām pašvaldībām, piemēram, Valmieras pašvaldības tik pieminēta šajā kontekstā un Jelgava tik pieminēta šajā kontekstā kā veiksmīgi piemēri. Neaizmirsīsim, ka mūsu vidū ir arī pensionāri, mums ir arī mājasemniecības ar zemiem ienākumiem, ir jaunieši, ir personas ar invaliditāti, ir iebraucēji, bēgļi. Ņemot vērā Ukrainas krīzi, Latvija jau ir principā uzņēmusi 30 Ukraiņus, kas ir liels pieplūdums, iedzīvotāju pieplūdums mūsu valstī. Mums ir līdz ar to jāpalīdz šim te sociālajiem riskiem pakļautajām grupām un jādara vairāk nekā mēs darām šobrīd. Mēs dzirdējam, ka dažās dalību valstīs sociālo māju būvniecība ļoti veiksmīgi tiek risināta. Daudzās dalību valstīs tiek gatavots plašs sociālo māju, jeb mājokļu attīstības būvniecības programmas. Mēs arī dzirdējam labs piemērs no Vīnes pilsētas. Vīnes pilsēta arī, cik es saprotu, ļoti aktīvi sadarbojās ar Latvijas galvaspilsētu Rīgu, daloties savā pieredzē ieteicamajās metodēs, kā arī veiksmīgos risinājumos, tā skaitā attiecībā uz dažādu pasākumu finansēšanu. Finanšu instrumenti ir ļoti dažādi, tos piedāvā Eiropas investīciju banka jau 24 valstīs. Ir daudz faktiski vietējo iniciatīvu, kā piemēram valsts privātās partnerības iespējas, kooperatīvu veidošanu, īpašu aģentūru organizāciju veidošanu, ir iespēja izmantot arī Eiropas komisijas piedāvātās iespējas, lai risinātu konkrētus jautājumus uz vietas. Protams, mums ir jākoncentrējās uz pašvaldībām, uz vietējo līmeni un mājasēmniecībām, kam ir problēmas nodrošināt sev cienīgu mājokli. Un paldies arī, ka mums piedalījās dažādas lēmēju institūcijas, Eiropas parlaments, Eiropas komisija, Eiropas reģionu komisija, Eiropas investīcijas bankas pārstāvi un, protams, Eiropas ekonomisko lietu un sociālo lietu komisijas pārstāvi. Šādā veidā, nodrošinot Eiropas Savienības arī pārstāvju līdzdalību, mēs esam spējuši ceru sniegt jums visaptverošu viedokli no valsts iestādēm, Eiropas līmeņa, vietējā līmeņa, dažādām organizācijām un ekspertiem. Tas noteikti ļaus mums saprast, ko šīs dažādās organizācijas dara, lai risinātu šo aktuālo problēmu un rastu tai piemērots risinājums un nodrošinātu mājokļu pieejamību un ēku energo efektivitāti visiem iedzīvotājiem. Mēs tāpat arī uzzinājām, ka bankas pakāpeniski atskārš, ka ieguldīt, piemēram, nu, dažādās programmās, kas veicina energoefektivitāti, ir vērts tātad ieguldīt energoefektivitātes pasākumus, ko finansēja arī Eiropas dažādas finanšu instrumenti, lai mēs palīdzētu jauniem cilvēkiem, personām ar invaliditāti, un par to ir jārunā vairāk, plašāk un skaļāk. Godātais valsts sekretāra, ko mums godātie draugi un kolēģi,
Šodien mēs esam veiksmīgi parādījuši, kā Eiropas ekonomiskā komisija, piesaistot arī dažādas sabiedriskās organizācijas un plašu speciālistu loku, spēja rast kopīgus viensaucējus starp dažādām ieinteresētajām pusēm, nu, komunicējot Eiropas komisijas viedokli un plānus ar tām pusēm, kas ļaus mums kopīgi veidot gaišāku nākotni. Ceru, ka jūs saņemat daudz noderīgas informācijas. Šodien ceru, ka jums izveidojas arī jauns kontaktu loks un ieguvāt daudz interesants viedokļus un izmantosiet tos savā tālākajā darbā. Paldies visiem klātsošajiem. Gribētu pateikties arī tehniskajam personālam par veiksmīgu šīs konferences darba nodrošināšanu. Paldies visiem!